Kur pēc vēlēšanām paliek vēlēšanu zīmes un kas ar tām notiek, kad jaunā Saeima ir sākusi darbu? Uz šiem jautājumiem atbildes meklēja Jana Rubinčika. Viena no kongresu nama telpām. Tajā 159 plasmasas kastes, katra no sava Rīgas vēlēšanu iecirkņa. Pēc likuma kastēm jābūt aizzemogotām līdz brīdiem, kad jauna Saeima sanāks uz savu pirmo sēdi, plus vēl 10 dienas. Tad kastes var taisīt vaļā, lai sašķirotu to saturu. Zīmogus uz CVK. Tagad mēs zīmogus tad šajā kastītē. No pamatdarba brīvajā laikā vēlēšanu zīmes šķiro vēlēšanu iecirkņu darbinieki. Lai sašķirotu visus papīrus, paiet vairāk nekā nedēļa. Tie materiāli kā mājas vizīšu, tie iesniegumi, tad tur vēl citi, kas saistīti ar kaut kādām personu datiem, tie tiek iznīcināti, bet attiecīgi balsošanas zīmes, tas tiek utilizēts, nodots makultūrā. Darbs nav no vieglajiem. Nevelto uz galda ir arī gumijas cimde. Kastes smagas ar cietiem vākiem, ar papīriem var sagriezt rokas. Nereti kastēs atrod arī ko negaidītu. Šoreiz divas vēstules no vēlētājiem. Tur ir paziņojums. Cilvēks par to, ka nevienam netic, un ir uzrakstījis arī vēstuli, kāpēc. Dažreiz kastēs ir arī vēlētāju personiskās mantas. Šogad mums bija arī vēlēšana urnās iemestas un vēlēšana iecirkņos atstātas pases. Lai gan tie ir cilvēcīgi, mēs mēģinājām arī cilvēkus paši atrast un viņiem nodot tas pases. Un tos pasu īpašnieks, ko mēs nevarējām atrast, mēs pases nodavējām pilsonību migrāciju lietu pārvaldē pasu daļā. Likums nenosaka, kādā veidā pašvaldībām jāiznīcina vēlēšanu zīmes. Dažas tos izmanto apkūrei, bet Rīga parasti nodot pārstrādē. Līgatnes papīrs ir gatavs bez maksas pieņemt vēlēšanu zīmes. Uzņēmumā tos pārkrauj speciālās kastēs un nogādā pie smalcināšanas aparāta. Šis materiāls, kas ir balts papīrs apdrukāts, viņu pārsvarā varētu izmantot arī otrreizējā papīra ražošanā, kā zīmēšanas papīram, ietinamajam papīram. No trim vēlēšanu dokumentu tonnām saražos 2,5 tonnas jauna papīra. Jana Rubinčika, Igors Tāds, Aigars Kavaļevskis, Latvijas televīzija.